Nevis Alise brīnumzemē, bet Alise bibliotēku informācijas sistēma aizvītājās nedēļās bija pārtraukusi darboties. Līdz ar to bibliotekāriem bija grūtības saprast, grāmata ir pie lasītāja vai plauktā. Nu, tagad mums jādzen ir pēdas, kas kuram ir. Katram, kurš atnāk, prasam, kas te vēl mājās palika, tā viltīgi jautājuma. Bērnu bibliotekās vasaras mēneši ir tie apmeklētākie. Varbūt mums tiešām vajadzēja, tā kā mums arī direktore teica, ka nu, mēs varētu arī apturēt to darbu, bet nu, mums jau žēl to bērnu baru, kas stāv vienā vietā, otrā sanākuši, mums viņiem gribas iedot līdzi, jo pamēģini ieaicināt jaunu cilvēku. Publisko biblioteku informācijas sistēma Alise nestrādājusi vairākas dienas. Vēl joprojām pilnībā nedarbojas muzeju kopkatalogs. Sistēma nepiemība bija no vairākām dienām līdz pat 3 nedēļām, un mēs joprojām strādājam pie atsevišķām sistēmām, kas ir sabojāts un ir jālabo dati un ir... Gan arī rezerves kopijas ir varbūt netik korekts, kā vajadzētu būt. Krīzes iemesls – avārija, ja programmēšanas kļūda Latvijas Nacionālās bibliotekas datu centrā. Lai ne tikai šādu kļūdu, bet arī kiberuzbrukumu gadījumos būtu labāk gatavi, jāstiprina rezerves, norāda Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Pašas bibliotekas spēkos vibrīt budžetā. To nav iespējams izdarīt un attiecīgi būtu nepieciešams kultūras ministrei sniegt finansējumu atbilstoši saņemtajiem pakalpojumiem. Vēl viens risinājums – augstas pieejamības sistēmas būtu jāizvieto divās lokācijās, nevis vienu vietu, kā tas ir tagad. Arī tam būtu nepieciešams papildus finansējums. Dinieja Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.